Latvijas dabas muzejs laikam ir viens no lielākajiem, plašākajiem muzejiem Latvijā, gal galā mājas sešos stāvos. Nu, tā varētu teikt, mēs esam arī viens no vecākajiem muzejiem, jo dabas muzejiem pirms 3 gadiem palika 170 gadi. Un mēs sakam, ka mēs esam lielākais un bagātākais dabas zinību muzejs visā Baltijā. Ik gadu muzeja apmeklē vairāk kā 100 tūkstoši apmeklētāju. Daļa ekspozīcijas saglabājušās no senākiem laikiem, bet daļa nemitīgi tiek atjaunot un piemērot mūsdienu prasībām. Mēs esam botānikas ekspozīcijā. Šeit ir ļoti daudz informācijas, protams, digitālā veidā un arī tradicionālā veidā. Šeit ir arī koki. Šeit mēs varam iepazīties ar Latvijai raksturīgajām koku sugām. Atveram kokus un mēs šeit varam papildus informāciju izlasīt, ja vien mūs tas interesē. Patiesībā tas ir ļoti labi, ka var kaut ko atvērt, jo cilvēkiem vienmēr muzejā gribas kaut ko pataustīt, kaut kam pieskarties, vai ne? Jā, veidojot jaunās ekspozīcijas, to mēs ņemam vērā un šajā muzejā tiek par to domāts. Šā gada jaunums muzejā ir atjaunotā mineraloģijas ekspozīcija. Apskatām vairāk kā 400 dažādu minerālu, daži spīdīgi, citi vienkāršāki. Luminiscē tikai daļa no mineráliem, ultravioletā starojuma ietekmē. Muzejā skatāms arī unikālās bruņu zīves, kas savulaik mitinājušās Latvijas teritorijā. Ar ko mēs varam ļoti, ļoti lepoties tieši ar devona periodu Latvijā. Tās ir īstas fosīlijas? Tās ir īstas fosīlijas, jā. Un Latvija tieši ir ļoti slavena ar savām devona laika fosīlijām, kas šeit Latvijā ir saglabājušās. Un tik veseli eksemplāri ir ārkārtīgi reti sastopamas. Un šīs te ir īpaši reti eksemplāri. Un par devona laika fosīlijām Latvijā interesējas ne tikai mūsu zinātnieki, bet arī ārpus Latvijas robežām. Vienā no ekspozīcijām iespējams izjust, kā notiek zemestrīce. Nu, lūk, atbildot pareizi jautājumiem, var izjust, kā tad notiek zemestrīce. Neiztrūkstoši muzeja sastāvdaļa, protams, ir Latvijas dzīvnieki un putni. Pie reizes var aplūkot arī eksotiskākus personāžus un to, kurā pasaules malā viņi mitinās. Šis ir muzejs, kurā var pavadīt visu dienu. Ekspozīcija ir ļoti plaša, turklāt apmeklētāji paši var spaidīt poziņas, pildīt testus un darboties ap skārienu jutīgajiem ekrāniem. Ulds Birziņš, Lauris Dundurs, Latvijas televīzija.